Tikmēr Latvijas labākie skolēni, kas pierādījuši savas spējas ķīmijas, fizikas, bioloģijas un pat medicīnas uzdevumos, balvā ieguvuši iespēju doties izpētes braucienā uz Pētniecības institūtu Šveicē. Cīņā piedalījās vairāk nekā 30 komandu no visas Latvijas. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Konkurss skolēniem notika attālināti. Labākās 10 komandas šodien apskata pētnieku darba vidi Rīgas Tehniskajā universitātē. Bet tā komanda, kura bija visspēcīgākā, vasarā dosies uz Šveici. Un tie ir Cēsu valsts ģimnāzijas skolēni. Protams, ka mēs esam priecīgi tieši tā. Davas izstāsts ļoti skaista. Jāsaka paldies skolotājai, kuru mūs iedrošināja un pateica, ka tāds vispār notiek un teica, ka mēs varētu piedalīties. Es cerībā biju uz otro, trešo, jā. Teiks godīgi. Pildot ķīmijas, fizikas, bioloģijas un medicīnas uzdevumus, komandas varēja iegūt vairāk nekā 350 punktus. Un kā kārtīgā sīvā cīņā, pirmo no otrās vietas šķir vien daži punkti. Mums pietrūka kaut kādi 5 punkti, kas tā kā pirms priekšēdējās kārtas mums pietrūka 3, tā kā, nu, jā, bet nu, tagad mēs sadalām 5 punktus katru vienam cilvēkam, un viss ir ļoti labi. BioGo Higher konkursa mērķis ir pārbaudīt un izaicināt skolēnu zināšanas biomateriālu jomā. Bija gan tehniski, gan praktiski uzdevumi. Ceturtās vietas ieguvēji Jelgavas Spīdols valsts ģimnāzijas skolā norāda, ka vislabāk gājas medicīniskajā kārtā. Bet šķērslis uzvarēja bijusi sadarbība, jo citu tēmu uzdevums iesnieguši pašā pēdējā brīdī, un tur arī rezultāti bija zemāki. Te uzdevumi bija ļoti sarežģīti, ir principā bija jālas visādi pētījumi internetā. Vissliktāk. Ķīmija? Ķīmija sadarbības dēļ, man liekas. Nu jā, ķīmijā beigās mums nebija tik laika. Tie eksperimenti bija tādi forši, tur mums bija tikko jāskrien pa trepēm. Un tas tā, manuprāt, foršāk nekā sēdēt visāk pie nu, datoru un pildīt vienkārši reiķinājumu uzdevumu. Man tieši ļoti patika tie, kur bija jāmeklē visādi pētījumi un jāsaprot, kā, nu, tu vienkārši lasi. Sākumot nesaprot, par ko tu lasi, bet tā kā tu izlasi kaut kādas 7 pētījumus, tu jau sāci saprast kaut ko, tas tāds paika forši. Bija interesants uzdevums, kur kauls jāliek skābē un jādedzina. Kāds kauls? Viss tas stilba kauls. Viens no mērķiem ir mācīt skolēniem pētīt. Gan kaulus praktiskajās daļās, gan zinātniskos darbus teorijas daļās. Šāds konkurss notiks arī nākamgad, un tad cīņa būs par biļeti uz Zinātnes institūtu Vācijā. Pusi no projekta izmaksām sedz valsts, otra pusi Eiropas Savienība. Dāvids Frenefelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.